misijā. Nu jā, vārds viņai gandrīz kā spānietai izklausījās vai portugālietai. Ļoti interesants vārds. Un paskaties, kāda kleita. Man ir ļoti piesaistīja uzmanību šobrīd. Tieši tā kleita un viņas tas vīgums, kā viņa uz skatuves demonstrē. Principā, jā, demonstrē. Un kā jau stāstījām iepriekš, fit modela kategorijā nevērtē tik ļoti tieši muskuļu apjomu vai muskuļu detalizētumu, sausumu, kā saka. Bet skatās vairāk uz to sievišķīgumu, uz to, ka viņi ir skaista sportiska. Nu, ja tā varētu īstenībā tagad pateikt cilvēciskā valodā vienkāršā, ja? Tad es varētu viņus pielīdzināt nu, nedaudz kaut kur sporta deju pārstāvēm. Tās, kas nodarbojas ar sporta dejām, viņas ir tomēr tādas muskuļotas. Nu, nedaudz tā pavisam, nu, veselīgi sportiski. Bet tomēr viņas arī ir nu, elegantas un tādas. Nu, jā. Tā ka, ja kāda skatās šobrīd, kas nodarbojas ar modernajām dejām, arī var sākt pieteikties un nodarboties. Tieši tā, bet vai ir tāda tendence, ka tomēr no modernajām dejām nāk arī meitenes un piedalās? Principā mūsu IBB Latvija komandā neviena nav meitene, kur ir no dejām. Sportisti no Igaunijas, Nežana Šepcova. Tas jau ir varbūt tās loģiski. Jo viņiem ir savas čempionāti un viss pārējās sacensības. Ja viņi nodarbojās profesionāli, tad protams, ka... Bet es vienkārši tā kā, nu, tā salīdzināju nu, to kategoriju, lai cilvēkam būtu skaidrs, kas tajā kategorijā, nu, kā ir jāizskatās apmēram. Nu, tad es tā varētu pateikt tā saviem vārdiem, tā ir tā kā sporta deju. Eleganti, jā. Nu, katrā ziņā, kas man ļoti patīk, kad netiek propagandēta ideja, ko propagandē daži modes žurnāli, ka meitenei jābūt ļoti kalsnai, dievai, tā dēlim, ka šeit tomēr ir parādīts, ka ir sportiska, fiziski attīstīta meitene, varbūt ļoti eleganta, skaista. Un ir arī veselīga. Viņa nav 90-69 jābūt. Viņa nav jābūt kultūristai un nav jācilā liela svara. Tieši tā. Un rekur mēs redzam no Latvijas projekta Fit Model 1 pirmo dalībnieci. Tātad viņa vēl nav bijusi apbalvošanā, bet viņa jau ir izvirzīta uz Fit Model Baltijas turnīru. Ļoti skaisti un eleganti izskatās, manuprāt, sportiste. Nu, tiešām graciozi, skaisti. Tā vien gribētos viņu uzlūgt uz deju. Nu, vīriešiem, man liekas. Tu jau no sava viedokļa skaties, ja, ka varētu padejot ar meiteni. Interesanti. Nu, es neesmu nekāda tāda, kā lai pasaka, sievieša. Man patīk vīrieši. Jūs paldies. Bet, ja tā es tā vērtēju, nu kā... Numurs 166. Vienkārši, tad ļoti skaisti. Lietuvas pārstāve Simona Kuaraitē. Jā, un šī atkal ir lietuvieta. Man liekas, ka lietuvieta tā bija. Un viņai kleita ir ļoti līdzīga kā pirmajai, kas dalībniece izgāja zilajā kleitā. Jā, arī tāda kupla tāda, jā. Tā kā mums laikam Glam Collection taisīja to kolekciju, tā viņam es pieļauju domu arī varbūt kaut kāds atbalstītājs vai sponsors, kurš tās kleitas viņam šuva. Un šī kleita ir nedaudz atkal tāda kā no dejām sportiska. Numurs 167. Sportisti no Igaunijas, Viktorija Būda. Igauniet? Jā, tāda viņai tāda arī alternatīvāk tā kleita izskatās. Jā. Un starp citu šī meitene, man liekas, esmu viņu jau redzējis pagājušajā gada sacensībās, ka viņa pat, man liekas, bikīni fitnesā bija startējusi. Jā. Manuprāt. Jo neskapēc liekas ļoti redzēt. Varbūt arī viņa ir nolēmusi vienkārši mainīt kategoriju. Varbūt viņai ir dviņu mās. Varbūt ne? Arī. Jā. Varbūt arī. Thank you. Lielas paldies, Viktorijai. Dalībniece ar kārtas numuru 168. Dagne Grugole, Latvija. Latvijas pārstāvis. Jā. Tā, kurai tev patika kleita. Jā, es tieši gribēju uzskatīt. Kleita ļoti skaista. Jā. Nu, tu jau viņu komentēji pirmajā kārtā. Jā, es tev skatos, ka meitenes būtībā ir redzi? Tās pašas. Jā. Kaut kas atmiņā kaut ko... arī paliek, jā. Mēs jau arī, tā kā tiesniši varējām arī patiesāt
mēs tā kā esam pareizi izdarījuši izvēli. Jā, jā. Apmēram tā. Komentētāji arī nemaz nav tik slikti tiesneši. Jā. Tā kad. Paldies. Okay. Šī meitene arī ļoti skaisti un eleganti nopozē. Un šeit viņas, kad neizskatās, ka projektā, jā, bet jau, kad ir nu, Baltijas līmenī, es pat īstenībā viņus varu jau pateikt to, ka viņam ir jau kaut kāda skatoves pieredze. Nu jā. Tāda, kad jau ir labi nopozēts un arī ir eleganti bez tevi pasniegušas, nu, lūk, arī ļoti skaisti. Kaimiņu meitene nopozē, arī ļoti interesanta kleita. Jā. Ar Swarovski akmeņiem. Jā, aizmugurē. No tā, lai spīdētu uz skatuves, jā. Nedaudz. Lai elegantāk izskatītos. Jā. Tikai, nu, jāatcerās vienmēr, kad par stāju, ja tev ir tāda kleita, tev ir jābūt arī labai stājai. Lielas paldies. Thank you. So jā, dalībniece ar numuru 166, atkal ir tāda, viņai tāda no dejošanas viedokļa, tāda plastiskā deja. Kuplāka tāda deja. Olga Ostrovskaja, Latvijā. Nu, un rekuri pēdējā no Latvijas fit modela projekta. Jā, ar puscaur spīdīgu kleitu. Jā, no tā, lai redzi nedaudz arī no. Muskuļus. Nu jā, lai interesantāk. Tieši tā. Šajā kategorijā tas ir atļauts. Jā, jā. Uz vakar kleit, nu, tas tā kā neiet. Nu, bet... būtu interesanti, ne? Jā, un kāpēc gan ne? Kāpēc Īstenībā gan ne, jā. Arī pat Holivudā daudz slavenības sāk ar vien atkalinātākas kleitas vilkt. Lai presīti redzētu. Jā. Šajā kategorijā startē 4 sportistas no Latvijas, 3 no Igaunijas un 2 no Lietuvas, jo... Lietuvieši atveda tikai 2 sportisti, tāpēc bija vieta vēl vienai Latvijas sportistē. Nu, reka, tas ir redz kāds pavērsiens. Tas ir mūsējā federācija izmantoja savā labā likums. Nē, nu kā, tur jau ir atbraukušas no tām dalības valstīm. Protams, kad viņas vairāk, nu, ja ir 2, tad ir 2. Nu, kur viņa vēl dabūs to 3. No Igaunijas. Nu, mums ir Kalev Lortiču rezerve. Nu jā, nu gan jau, ka viņām bija arī kaut kāda konkurence, tā kā nav tā gluži. Ladies, what is to the right? Es domāju, ka no mūsu meitenēm arī ir izvēlētas pašas labākās. What's it to the right? Jā, interesanti ir kleita numur 66. Tiešām tāda kuplā tev sarkanā patīk, jā? Nu jā. What's it to the right? Ekar tagad apgriezienas veids, meitenes ceturtdaļ. Viņām būs, tikai saprotu, vairāk izgājienu, ja? Viņām būs 2 izgājieni, tāpat kā bija no sākuma projekta meitenēm, gan kleitās, gan pelkustīmos kopējos. Nu jā, tad tāpat lūk arī šim. Paskatīsimies, kā būs kaimiņu valstīm, vai tādi paši pelkustīmi kopējie, vai tomēr būs arī ar akmeņiem. Nu, to es jau vēl nemāku pateikt. Nu jā, redzēsim. Dzīvosim, redzēsim, jā. Kā mēs teikt. Jā, re kā, stūrī salikti kausi, kārdināšanai. Jā, motivācijai. Šobrīd mēs neredzam, bet ar citu kameru mēs redzējam arī tuplānā kausus. Kausi ir sarūpēti pirmajām 6 vietām. Nu jā, tā nopietnā turnīrā tas paredzēts ir. Tieši tā. Jo tomēr IFBB Baltic Fit modeli 2016, jaunā kategorija, pirmais starptautiskās sacensības notiek pie mums Rīgā, studio 69, 24. aprīlī. Tā ka tas jau varētu arī pateikt tāds nedaudz no IFBB skata punkta vēsturisks moments. Nu jā, un tad ceram, ka šis vēsturiskais moments tad arī turpināsies katru gadu. Tieši tā. Nu, kā parasti tas notiek no sākuma, protams, kategorija ir pavisam, pavisam jauna, bet vērojot šādas skaistas sacensības, rodas apetīte. Apetīte pašai piedalīties, varbūt projektā. Ir motivācija, tieši tā. Un kāpēc gan ne, ir... Kategorija vēl viena jauna, kuras būs apbalvota tikai 64. No 6. vietas. Izmantot projektu.
nu, projekts, tāpēc, kad viņš ir... Tāpēc, kad, nu, tomēr meitenes gājuši cauri pārdzīvojumiem. 10 nedēļu laikā tomēr ir mūsu federācija, Latvijas Bodybuildinga Fitnesa un Body Fitnesa federācija, ir Kristīna Dernikova, ir vadījusi šo projektu, viņa ir strādājusi ar meitenēm. Nu jā, tu gribi noteikti arī personīgi pateikties katrai, jā. Gribas arī pateikties un tomēr pa 10 nedēļām aci pret aci, nu, augot kopā, teiksim, no sākuma brīža līdz pašam pēdējam, tomēr jau ir satuvinājušās. Kā jau tas paras notiek ar saviem audzēkņiem? Nu jā, tieši tā. Man arī ļoti patīk numurs 162 kleita. Tā bija mūsu kaimiņu valsts. Nu, tāds arī interesants tāds stils. Bet nu visas meitenes ir ļoti skaistas. Yeah. Gribēju teikt, kad ir grūti pat nenovērst acis. Vai kāda grandioza mūzika skan fonā, gluži kā, jā. Iekarojot Himalajus vai kaut ko grandiozu paveicot. Nu, tāpēc, kad pirmā starptautiskā līmeņa sacensības tās ir jaunajā kategorijā fit model. Tāpēc arī laikam atbilstoši tādu mūziku. Atbilstoši mūziku, vai ne? Jā, tas ir nopietnas brīdis. Un arī mēs redzam, ka ir sarkanas kleitas un ir zilas kleitas un ir melnas kleitas. Es tā piefiksēju. Jā, nu. Pēc krāsām. Palkastīmos dominēja tieši rozā. Jā. Tad šeit tomēr netiek ierobežots. Jā. Quarter turn to the right. Jā, to es īstenībā kaut kad nesen biedomājies, kad, piemēram, ja runā pa vakar kleitām, tad meitenēm ir ļoti plaša izvēle kādā krāsā. Vīrieši viss ir melns ar baltu, vai ne? Balts krāsas, melns uzvalds. Tas ir jums tāds liels plus, kā... Tas ir plus vai mīnus, kad var lieli gandāk izskatīties? Nu, ja ir pacietība gaidīt meiteni, kad viņa izvēlās savu īsto tērpu, un nekas puisim pret to nav, tad arī ir... Plus, teiksim, kad meitenei ir vairāk izvēles, bet ja ir, teiksim, ļoti maz laika un ir jāizvēlās starp piecām kleitām, tas ir ļoti grūti. Grūti, jā. Un parasti vienmēr ir kavēšanās. Es starp kleitām neizvēlos, tāpēc man ir grūti to tā salīdzināt. Nu, jā, tāpēc vienmēr arī notiek tas nedaudz strīdi un nesaprašanās. First round of Baltic nu, lūk. Fit model. Man liekas, viņas jau noiet no skatuves. Jā, pirmais rounds ir beidzies. Jā. Bet tagad būs arī... Iekaro. Tieši tā, tas tāds salīdzinājums, piemēram, jā, meļķins iekaro skatuvi. Jā. Skatītāji un žūrijas simpātijas. Tieši tā. Atbalstītāji arī gavilē, no kleita ir ļoti skaista. Jā, Svarovski. Jā, un Svarovski akmeņi. Es domāju, ka tā arī ir pašūta, tomēr darināta šim konkrētajam pasākumam. Redzams ir, kad meitenē ir nedaudz muskuļotas rokas, un arī nedaudz kāju var redzēt, nu, tāpēc ir tas izgriezums, lai bišķīt parādītu tomēr, kad meitene ir sportiska. Jā, ļoti simpātiski. Jā, smaidīga. Liekatotiš, thank you. Ļoti skaisti izskatās. Sūta gaisa skūpstus. Numurs 172. Tā ir Purmale, Latvijā. Latvijas pārstāve, jā. Atbalstam. Ar jūsu aplausiem. Arī ir interesanti kleit. Mhm. Jā, šo tu meitenu es atceros. Man patīk, ka tas, kad viņai ir izgriezums un kad ir mežģīnas. Un tomēr tā īsti nav sarkana kleita, bet tā ir arī nedaudz melna. Nu, tāda... Augšē melna. Jā. Nu, ir ļoti interesanti. Mūsu kleitas meitenēm nodrošināja Glam Collection. Jā, tās ir ražotas Latvijā. Darja Purmale, Latvijā. Paldies! Nezinu, kā kaimiņu valsts meitenēm Next, kleitas taisīja. Kas izgatavoja. Jā, bet mums, Monika Zemite. Bet your mums meitenēm nodrošināja kleitas Glam Collection. Ļoti skaista arī kleita.
Nu, tāda sportiska dejošanai, nu, tādai brīvai, bet nu, arī ar izgriezumiem, lai varētu parādīt savas sportiski uztrenētās kājas, nu, teiksim, tā nedaudz uztrenētās. Un arī rokas ir redzamas, atkailināta mugura. Arī īstenībā, jā, un mugura atkailināta. Sāns. Monika, laimes pakavs uz ribām. Varbūt Lenes. Nu jā. Next. Tad jau redzēsim, kā viņai laimi nāks. Kā redzēs, jā, jā. Palīdzēs. Sliktaite. Number 174. Jā, es arī piefiksēju. Bet kleita arī. Bet, nu, tur laikam arī viens ir ražotājs, kas viņam tās kleitas taisīja, jo ļoti līdzīga bija tā zilā, sarkanā kleita arī. Tāpēc man liekas, ka viņam arī tāpat kā mums Glam Collection ražoja, tā viņam šīs kleitas arī. Rekurā proku viņai, tas, ko tu minēji iepriekš, kad ir tās gredzens kopā ar aproci. Jā, es arī piefiksēju tagad. Redzu. Gaile, Lietuva, nu, tas arī ir tāds elements, ko var izmantot. Pagaidām es neesu redzējusi, bet šī meitene nav nekāds kakla rots ap kaklu. Ir Akinšina. Laikam, es domāju, ka pie vakla klējas var uzvilkt. Estonija. Nu, skatīsimies, vai kādai būs. Ir ļoti grezna vakar klējita, teiksim tā. Igaunija. Igauņa meitene, jā. Jā. Arī ļoti pieguļoša klēja, mm-hmm. Liela izgriezuma. Lai redzētu kājas. Skaistās. Un rokas, lai redzētu. Mugura ir pavisam nedaudz atkailināta. Arī ar Swarovski akmeņiem ir kleitai elementi. Tā, lai uz skatuves labāk spīdētu. Jā. Un šīm meitenēm es arī tikko pamanīju, kad kurpes tomēr ir tās klasiskās, kas ir atļautas pēc mūsu IBB standartiem. Bez platformas. Jā. Caurspīdīgas. Jā. Caurspīdīgas, jā. Nākamā, nu, principā ir arī atļautas tādas kā dejošanas kurpes, jā, bet nu, viņas nedrīkst būt ar platformu. Ramona Buliņa, Latvijā. Arī kur Latvijā iznāk ārā. Jā, man kaut kā iepriekš likās, ka visām ir izgriezumi, bet lūk piemērs, kur klētai nav izgriezums. Nu jā, bet ir atkal tils, kur var redzēt viņas kājas. Nu jā. Jo viņa tā kā sanāk mini klēta tomēr, bet dēļ tā tila viņa sanāk kā maxi klēta garā. Ramona Buliņa, Latvijā, paldies! Jā. Next contestant, number 177. Romāne. Asta Sadvinīte, Lithuania. Lietuvieši. Your applause, Asta. Please. Un ļoti līdzīga kleita kā vienai no jau vesošajām. Jā, viņai bija zila, līdzīgi es atceros. Bet arī uz skatuves ir vēl viena zaļa kleita un ļoti, ļoti līdzīga. Jā. Tā ka nu, tiesnešiem var sajaukt galvu. Galvenais, kas atšķirs, tad būs smaids un viņa numuriņa. Jā, vispār jā, tā ir ļoti līdzīga. Nu, viņa varbūt tās grib uzsvērt vienu no krāsām, kas ir karogā. Varbūt arī. Jā, Lietuvas. Jā. Pieņemsim, ukraiņu sportisti bieži vieni tīpaši bikīnī Asla, fitnesā taisa savu pelpastīm ar ukraiņu karogu. Lietuvieni, jā. Jā. Un starp citu, tas atkal zils, jā. Un viens vieglatlēts no Ukrainas, viņam arī bija, es piefiksēju, kad bija gan balta, tas zila viena keda, otra dzeltena. Ā, nu jā. Tā kā ar savu karogu. Šī arī ir Latvijas sportiste no fit modela otrās kategorijas. Tātad mēs redzam, viņai kleita ir darināta no Glam Collection. Mūsu atbalstītāja projekta atbalstītāja jau, kas ir otru gadu. Arī tāda kleita ir interesanta, viņai sanāk kā mini kleita, bet dēļ tiem tila un šifona izskatās, kad viņa ir kā garā kleita. And last we have 179, Irina Ivanova from Estonia. Fit modela kategorijā vairāk tomēr vērtē to sieviešu eleganci, to grāciju. To kustību vīgumu, to skaistumu, ko rāda katra sportista. Jā, re kā. Nu. Šai oranža. Jā, nu, ļoti skaista kleita. Kā rietējoša saule. Nu, izskatās pēc, manuprāt, šī kleita ļoti atbilstoša pat modernajām dejām kaut kādai, varbūt viņu kategorijai. Nu, nezinu, grūti pateikt. To varētu komentēt kā dejotāji labāk. Vai viņi ar tādu Irina kleitu Ivanova ietu dejot? Jā.
Thank you. Nu, balē dejot var droši vien ar visādi veidi klēt. Nu, jā. Ja mēs... vienīgi gar kājām neķerās. Viņai tad garāk bija, es skatos. Līvojoši. Ladies, no, tās ir visas. Mūsu dalībnieces no Baltic Fit Model otrās kategorijas. Lūdzu, paminēties vietā. Jā, tad vēlreiz atgādināsim, kad atrodamies studijā 69, jā. Terba cielām 73, un šobrīd skatāmies IFBB Baltic Fit Model 2016. Jā, un ar manim ir Mārtiņš kopā. Jā, un Kristīna. Ceram, ka jūs arī skatītāji esat kopā ar mums, tie, kuri nav klātienē un vērojat tiešraidē. Tieši vienlaicīgi mēs pateicam. Nē, viņš pateica citu, viņš pateica pagriezienu pa labi. Jā, jā. Un es tā kā pateicu, tā izklausījās, kad vienādi pateica. Bet nu. Quarter turn to the right. Kur dāmas pozē, jā. Jā. Nu, nopietni smaidot. Ar nopietni smaidot. Viņas pēc mūzikas tā vadoties, viņas laikam grib jā. Būt tiešām nopietnas un iekarotājs. Siržu iekarotājs. Un tāpēc tāds viltīgais smaids tāds. Jā, jā, tāds. Visām. Tāds. Pārdomu, kad stratēģisko kustību kādu. Nu, tiesneši jau lemj visu sekundžu ātrumā, bez maz vai viņi jau ir izdarījuši droši vien kaut kādas savas izvēlējušās favorītes. Jā. Punktus jau arī sāk izdot, un redziet, ka visām meitenēm ir sava poza. Quarter turn to the right. Un arī ceturkšņa pozas ir salīdzināšanas. No sāniem, kur meitenēm ir tomēr jāpaceļ viena kāja uz augšu. Jā, jā. Te priekšrocības jā, tām, kurām ir atkailināts kājas. Nu jā, jā. Tas arī laikam tāpēc ir tāds čēlums uztaisīts. Jā, jā, quarter turn jā, to the right. Un tātad pacelta kāju uz augšu, roka ir sānā, otra ir brīva, bet ir no, tā kā nofiksēta tomēr. Un sāku poza. Change the line, mainam liniju. Meitenēm tiek norādīts skatuvis, kad jāsam ar līniju. Viena kaut kur jau aizgāja. Nu, viņa sekoja tiesnesei, jo tiesnesi gāja paralēli. Ha. Divas gāja vienu uz vienu pusi un otru uz otru, un tāpēc jā. Varēja apmulst. Jā. Varbūt arī, bet nu, tas arī ir tomēr, kā jau mēs minējam, projekta meitenes šīs visas. Jā, jā, nezināšana ir... tiek piedota. Jā, tāpēc varbūt arī... Nav tāpēc speciāli jāiet uz baznīcu un jāsūs grēki. Jā. Zaimīties vai mistā, spravai i ļevai stranai scenai. Nu, ļoti skaisti, krāšņi. Zaļas sarkanas šeit vairāk dominē. Skatrs no katras kategorijas labākās. Mūzika ir tika nomainīta. Es tieši gribēju teikt, jā, uz tusiņu mūziku, jā, iepriekš bija, jā, iekarotājs, tad tagad ir tādas, kuras iet pa piekdienas vakaru ballēties. Nu, jā. Quarter turn to the right. Bet es domāju, ka mūsu meitenes varbūt šodien, jā, viņām būs svētki noteikti, kad projekts ir beidzies, bet, nu, daudzām arī pārdomas, ko darīt tālāk. Jo, ja ir ļoti iepaticies būt uz skatuves, tad noteikti arī kāda apdomās par to, ka varētu piedalīties tālāk turpmāk kā sportiste. Jā. Varbūt arī kādā pasaules Eiropas čempionātā. Protams, to visu thank you, ladies. Jākonsultējās ar kuratori un projektu vadītāju Kristīnu Debiko. 173, jā. 174. Man interesē tas aspekts, mēs ļoti daudz pārunājām. Kleitas, pozēšanu, jā. Bet viņām ir ļoti liela bāze arī tieši tajā fiziskajā sagatavotībā. Viņām jānotur tomēram
Un kas vada projektā, mēs redzējām, bija daudz dažādu cilvēku, kas vadīja to fizisko sagatavotību. Bet kas, teiksim, ikdienā vadīt, ja viņas gribētu turpināt nodarboties? Es domāju tā, ka viņas projekta ietvaros apmeklējumē fitness sporta klubus. Un konkrēti gāja pie personīgiem treneriem. Jā. Es domāju, ka ja viņām ir interese turpināt nodarboties ar sportu, viņas arī turpinās iet pie sava trenera. Protams, ja visi, ja visi viņām ir apmierinājis. Nu, tā tā jā, ziņā, jā, ka treneris ir apmierinājis, viņām ļoti patīk, un tad viņas arī turpinās, es domāju. Nu jā, būtībā tas ir tāds ļoti, ļoti individuāla nodarbība. Jā, jā, jā. Jo tomēr... Treneris arī ir atbildīgs, ir īpaši, nu, ja tas ir runā par sacensību līmeni, kā sportists izskatās, jo, kā mēs zinām, nu, pieņemsim, olimpiskajā sporta tur spēlēs ir A kategorijas, tur ir jābūt trenerim, kurš konkrēti trenē uz olimpiskajām sacensībām. Tad ir vēl B kategorijas treneris un C kategorijas treneris. Jā, jā, jā. Bet, nu, pieņemsim, ja man jāatnāk tāda meitene, kuri nezināma treneri, ir pat grūti. Nu, kā lai pasaka, grūti pateikt, ja viņš nav nekad saskāries ar šādu sporta veidu. Nu, sacensību, viņš nezina neko, jā, tad ir grūti. Es pieļauju, ka viņas jau tomēr meklē treneri, kurš ir... pie Latvijas federācijas vadošā trenera aiziet pakonsultēties, vai viņš piestāv šī kategorija vai nepiestāv. Un tev tālāk skatīties, uz kurien iet. Jā, jā. Mēs redzam tagad trešā fit modela kategorija trešā. Auguma kategorija tās arī ir iedalīts. Meitenē arī ir līdzīga kleita, kā viņas kai dalībniecēm no savas jā. Pašas valsts. Jā. Tad tomēr laikam ir arī viens. Es uzsvēršu to, ka sarkanā krāsa arī lietuviešu karogā ir. Jā. Jāgaida, kad būs dzeltenā vēl meitene. Ļoti smaidīga meitene. Jā, ar lielu izgriezumu, kā viņi arī spēlēs to izgriezumu. Tieši tā. Ar kleitu un audumu dominē. Nu, rekord. Man liekas, bet tas ir tāda kā neliela intriga tomēr. Nu, ka nav tik ļoti atkailināta, bet nu, kad var paspēlēties. Lai kaitinātu pretējā dzimumu. Nu, šī jau ir baleti kleita un drusi. Nu jā. Šī ir tāda ļoti, ļoti grezna kleita. Maigi rozā krāsā. Kā kūka. Kā kūka. Vai torte? Jā. Viss noten ar putu krēmu. Nē? Nu jā. Klāt vēl zemeni vajag. Jā. Varbūt meitene ir zemeni. Varbūt meitene zemeni. Arī rokas sprādzes ir pieskaņotas savai kleitai ar maigi rozā. Nokrāsu. Thank you. Nākamā dalībniece ar numuru 183, Oksana Sidorova, Latvijā. Nu, rekur Latvijas sportiste, nu, projekta sportiste. Jā, meitene, kurai nav izgriezums kleitā. Un nu, nav gari nosaka tas kājas, jā. Nu, bet viņa abur ar savu šarmu. Teiksim. Jā, viennozīmīgi. Nē. Jā. Nu, viņai arī tas, kā var pateikt, augšstilba dibena forma ļoti izteikti, tāpēc, kad ir apspīlēta kleita, jā, tas arī tādu savu interesi rada. Bet viņai ir arī ir tomēr līnija tāda spīdīga, kas arī izceļ, nu, teiksim, tās kājas. Un uz muguras nedaudz ir. Jā. Ļoti formīgi, ļoti spēlēts. Julija Smoli, Estonija, Igaunija. Igaunijam arī, man liekas, tomēr ir viens kleitu ražotājs, jo viņām visām ir ļoti greznas vakarkleitas, tādas mežīņotas. Nu, vienots stils tomēr ir ieturēts. Jā, vienots ir stils, jā. Un es pat pieļauju domu, nu, tomēr ir arī kaut kādiem standartiem ir jābūt. Nu, nevar visas atnākt
savā veidā vakarklētēji, teiksim, tur ļoti kuplas vai kaut kā tā. Nu, ir jābūt kaut kāda plus mīnus tam vidus ceļam, kā viņam, pie kura viņam ir jāpieturās. Jā. Arī ar izgriezumu skāju, lai varētu. Ar izgriezumu gandrīz līdz padusē, es pat teiktu, tas ļoti garš, jā. Pieci. Jā. Laura Rosenburga, Latvijā. Un rekur Latvijas meitene. Arī bez izgriezumiem un dekoltē. Un nedaudz uz muguras. Jā, mugura ir akēlā. Jā, bet šī ir ļoti smaidīga meitene. Kā mēs redzam. Enerģiski, smaidīga. Jā. Jā, šīm meitenēm vairāk neskan intriģējošā mūzika, bet tāda klubu vairāk. Jā, jā. Nu šī ir pēdējā jau kategorija. Laura pirms Rosenburga. Pašām arī apbalvošanas ceremonijas. Komanda noslēdzošā. Ar numuru 186. IBB Baltic Fit Model 2016. Šī ir pēdējā kategorija. Būs vēl arī pelpustīme. Jā, tad trīs, trīs kategorijas ar pelkustīmiem un salīdzinošām pozām ar ceturkšņa pozām. Un tad jau būs arī apbalvošana. Meitene arī no Latvijas, kleita no Glam Collection. Meitene ļoti smaidīga, enerģiska arī. Koķeta, teiksim jā. Tā. Jā, jo mēs katra meitene ir Evita savs, Reina, teiksim, ir Benche, Latvijā. Savs stils. Jā. Jā. Ļoti lieliem auskariem, līdz plecam gandrīz. Īpašības. Nu, bet varu pateikt to, ka šādi auskari ir nu, uz skatuves pat ļoti labi, tāpēc, ka viņi var pamanīt labi, nu, ka tur spīd kaut kas jā. Tieši tā, jo kaklarots nevar, tad ar tādiem auskariem un rotas lietām var piesaistīt savu uzmanību. Arī ļoti skaista kleita, laikam no tā paša ražotāja. O, kāda tetovēta muguru viņai bija. Jā. Pagriezās, jā. Renata Gaidan, Lietuvā. Nedaudz atgādina kādu vikingu karotāju tādu tetovējumu uz muguras. Next contestant with the number 188 from Estonia, Oksana Asipinko. Please welcome. Arī balta kleita, tikai šoreiz jā. Neatgādina vairāk krēma vai ne, vai putu krēma. Jā, šī vairāk ir tāda pieguļošāka kleita un tāda sievišķīgāka maiga. Teiksim, tā iepriekšējā gaišā tā ir tāda ambicioza, teiksim, kleita. Šī ir tāda ļoti mīlīga, klasiska. Jā, bet eleganta, arī jā, ļoti eleganta tā. Ar kuru var iet uz pikniku tikpat labi, vai ne? Pastaigāties pa pļauku. Oksana Asipinko, Igaunija! No, uz vasaras svētkiem kaut kādiem atklātiem, kas notiek pie dabas, bet ar tādu banketu, tad jā. Tad jā. Nu jā, īsumā jā. Kāzes kaut kas tāds, nu, ne tā kā kāzu, līgava, bet tā kā... Jā, es iedomājos, jā, kad ar baltu kleitu, tomēr pie dabas nav ko gudri iet. Arī, kur Lietuva arī, jā, un arī sarkana kleita. Inga Lauriņinaite, Lietuvā. Ļoti skaista smaida meitene, šarmanti, pareizāk sakot. Smaids viņai ir skaists. Rekurs pamanīja, ka abas lietuvietas bija sarkanās kleitās, jā. Interesanti. Jā. Viena līnija, visiem patalās tev atno līniju. Rekur, mēs redzam kausus. Motivējošie kausi. Ar Latvijas karogu, kurā ir medaļie kārti. Jā, tas ir tā, lai arī dalībnieki no kaimiņu valstīm atcerētos, no kurienes viņi ir bija. Jā, tas ir mums tāds tā kā plus, ko mēs varam pielikt. Un arī, protams, mums ir plus, ka mēs esam Latvijā un arī skanēs valsts himna. Nu, kad apbalvošana parasti notiek, tad parasti skan sportista valsts himna. Nu, es ļoti ceru, ka mēs dzirdēsim ar vien vairāk Latvijas himnu. Bet, nu, protams, nevaram būt tik skopi,
ir jānovērtē visi godīgi. Front position, please. Jā, objektīvi jānovērtē un jāsaprot, jā. Saprotam arī to, ja ne Latvija, nu... Can you please change the line? Tad vismaz... Ko darīt? Galvenais jau, lai uzvar taisnību un godīgi. Tieši tā. Tikmēr jau es domāju, ka nākošā fit model pirmā kategorija jau gatavojās. Ladies, front position, yeah. Please. Jo tas notiks pavisam. Es jau sagatavojušās, jā, noteikti jau stāv droši vien. Gaida. Es skatoves gaida jau savu arī tūlīt iznācienu. Un vērtēšanu pelkstīmos. Mēs redzam arī fotogrāfus. Jā, fotogrāfi arī fotogrāfē cītīgi priekšā un arī šeit mums blakus iemūžina bildes, skaistās meitenes. Front position, please. Nekurs priekš pagriežās tagad. Jā. Un meitenes ļoti enerģiski smaida. Jā, droši vien arī jūtas labi, tāpēc arī smaida, visu likumu sakarīgi. Atbalstītājiem arī uzsmaida. Pamāja roku. Un žūrijai pasmaida vēl. One line, please, one line. No, vēlreiz žūri paskatās uz visām meitenēm. Novērtē savu simpātiju. Lūdzu, ieņemiet savas vietas. Zaimīte svoje miestā sprava i slieva at scene. Change your... Take your places, please. Ladies and gentlemen, your applause, please. To other our beautiful... Hurrā, ļoti iespējams. 183. Zaļās klētas arī gan arī bija identisks. Jā, nu tas ir no Lietuvas, tad viņam tāpat kā mums ir Glam Collection, kurš taisa šīs klētas. Tā arī viņam, es domāju, kaut kāda lietuviešu... Lietuviešu jā, savs izplatītājs vai zīmols, jā. Jā, kurš taisa šīs kleitas. Varbūt pat speciāli arī projektam, jo Kristīna Vedernikova arī palīdzēja projektam Lietuvā uzsākt savu darbību. Un Igaunijā arī visās trijās valstīs notika vienā dienā, 14. februārī. Un ilga projekts 10 nedēļas. Vienlaicīgi visās trijās valstīs meitenes gan trenējās, gan ievēroja diētu, gan arī pozēja un piedalījās dažādās sabiedriskās aktivitātēs, kur mēs varam sekot līdzi portālos Delfī un skaties.lv. Un šodien, 24. aprīlī, studijā 69 koncertu zālē, mēs varam novērot pirmo Baltic Fit Model 2016. Starptautisko turnīru, kurš norisinās IFBB Open Championship ietvaros. 82, 84 and 85. Nu, vēl viens salīdzināšana. Jā. Acīm redzot, žūrijai diezgan grūti izvēlēties, kur skaistākā, nu, elegantākā un ar labāko kleitu mugurā. Jā. Nu, viņi vērtēs divus raundus, tātad pirmais ir vakar kleitas viņi vērtē, otrais būs rauns, viņi vērtēs viņas spēlkustīmos. Un tās punktu summēsies kopā, un tad beigās arī izlems, kurai būs pirmā godalgotā vieta, un kura ieņems nākamās vietas. Bet nu visas meitenes izskatās ļoti labi, visas ir gatavojušās šim. Šai dienai un ir ievērojušas gan treneru norādījumus, gan arī pozēšanas norādījumus, jo visas priekš pirmās reizes, ja kā no projekta vērtē, ir ļoti labi pozē. Es tieši arī gribēju pievienot šim viedoklim, kad nu, vistījās īstenībā, kad puiši, kas piedalījās
fitness kategorijā, kad viņa tā pozēšana varbūt tās pat nelikās nu, tā, tik atstrādā tā meitenē, īstenībā. Nu, tur jau tā lieta, kad tās pozēšana, jo šeit ir vairāk vērtēta. Un ir tiešām jāpievērš lielu uzmanību arī puišiem, ir jāiet un jāmācās pozēt. Tomēr. Un viņām meitenēm 10 nedēļu garumā, tad tie bija 10 pozēšanas treniņi, plus vēl katra individuāli pozē mājās un atrādīja pozas. Vīram vai ne? Jā, vīram vai spogulim. Jā. Vai, jā, un arī sociālajiem tīkliem atrādīja savas pozas. Un kopumā beigās ir labs rezultāts. Visas nopietnas.